Redzēt, esot aklam, neredzēt, esot redzīgam. Dzirdēt, esot nedzirdīgam, nedzirdēt, esot dzirdīgam. Nomirt dzīvam, esot un just vairāk, kā dzīvot līdz pēdējam elpas vilcienam, un nomirt, saprotot, ka tā arī nesācis, ka tā arī neesi sācis dzīvot. Mēs būsim akli, nedzirdīgi, mēs būsim nejūtīgi, kamēr nepavērsīsim visu pasaules gaismu tieši uz savu sirds būtību. Jā, tam ir vajadzīga drosme, jo šī gaisma dedzinās visus puvušos tiltus, visus aizvainojumus uz sevi, citiem, pasauli. Dusmas, kas gadiem krātas un kā sūnas apaugušas ap katru šūnu un orgānu. Sāpes, skumjas, kas kā bieza migla, dzīvo tev līdzi ikdienu, ik mirkli, un tu esi pieņēmis to kā drošības patvērumu, jo tā šķietami ir vieglāk neieskatīties tām acīs, bet lēni un klusi graud sevi kopā. Bailes un skumjas mijas ar mankārību, skaudību, lielību, varas kāri, egocentrismu un visbeidzot ar patiesu ļaunumu. Ar tumsu cilvēks dzīvo, ar tumsu cilvēks ceļas un ar tumsu gulēt dodas. Un šī nav dziedinoša tumsa, tās sagrauž cilvēka maigo būtību, līdz viņš ir pilnībā aizmirsis, kas viņš bija, kas patiesībā ir, no kurienes nācis, vai viņš vispār ir un jau kādreiz bijis. Ir mokošs klusums, kad apkārt nav hauss. Tādēļ vienmēr pa rokai jābūt kādai atkarību raisinošai vielai, vai tādai pašai apmaldījušai dvēselē, ar kuru dalīt bēdu. Cik ilgi aklam būt, cik ilgi neredzīgam būt, cik ilgi nejūtīgam būt, cik ilgi klusībā mirst tava sirds, apstājies, mīļo cilvēku, apstājies. Un ieklausies, vai jūti, kā pulsē tavas krūtis. Tā ir tava dzīvība, Dieva dota, nenovērtēta un pamesta novārtā. Tādēļ tā sāp, un sāpēs vēl vairāk, kad visas kosmosa zvaigznes uz tevi tiks pavērtas. Tik neizturami gaiši, tik spilgti, tik dedzinoši tas var sākotnēji šķist. It kā pati saule būtu nonākusi no debesīm. Tā redz visu, tā izgaismo katru tumšo stūri tevī. Tu steidz likt priekšā plaukstas, aizsegt patiesību, aizsegt gaismu. Raudi, kliedz, locies, lūdzies, krīti ceļos, krīti bezsamaņā vai sava paša izveidotā bezdebenī. Tici man, nekur dziļāk neiekritīsi. Tev jāpiezemējās, tukšumā, šoreiz dziedinošā, tumsā, kailam un izmirkušam savās asarās par to, cik maz cieņas tevī ir bijis pret sevi pašu un savu dzīvību. Un kamēr slīksti savā dziedinošajā asaru jūrā, atlaidi visu, kas tevi attur tuvāk sev būt. Piedod sev, piedod pāri darītājiem, piedod neskatoties ne uz ko. Un pavisam lēni gaisma sāk aust, un asaru jūra sāk gaist. Kāds neaprakstāms, patīkams siltums. Šī gaisma, tā vairs nededzina, bet aptver tavu kailo ķermenīti un dvēselīti. Es redzu, es dzirdu, es jūtu, es atkal dzīvoju.